Puto mazgātavā viss ir vienkārši. Mazgājam un maksājam par laiku. Jebkurā puto mazgātavā par katru minūti maksājam 50 centus. Un atlikušos centus redzam šeit. Jā, centus nevis sekundes. Maksāt varam dažādos veidos, vai ar centiem, vai ar puto klientu karti. Monētas 2 eiro, euro vai 50 centus metam te. Izvēlamies programmu un uzreiz sākam mazgāt, jo centi ir sākuši skaitīties. Ne jau vienmēr ir pilna kabata ar monētām, tāpēc ir domāts naudas mājiņas aparāts. Ieliekam papiernaudu, saņemam monētas un ejam mazgāt. Vai otrais variants maksāt ar puto klienta karti? Man jau tādas nav, tāpēc došos to iegādāties. Ieliek 5 eiro, nospiežu nopirkt jaunu karti un saņemu svaigu karti ar 5 eiro tajā. Grib papildināt karti? Ieliek 5 eiro, ieliek kartu lasītājā un saņem papildus maniem iemaksātiem 5 eiro vēl 10% bonusu. Kad karti kabatā, dodamies mazgāt. Ir arī uzņēmuma kartes, par kurām norēķins ir tieši tāpat kā ar degvielas kartēm. Norēķinamies reizi mēnesī. Nu tā, ieliekam kartu lasītājā, izvēlamies programmu un lai puto tīrs.